Re! Viss ēters ir te! Valsts prezidents Egils Levičs šodien uz Rīgas pili bija aicinājis koalīcijas partijas, lai runātu par darāmajiem darbiem. Sarunu laikā Levita pārvēlēšana valsts prezidenta amatā gan nesot vērtēta, jo tas pēc prezidenta teiktā vēl esot pāragri. Bet politiķu redzeslokā bija centrālās vēlēšana komisijas stiprināšana. Turpina Madara Līcīte. Partijas pie valsts prezidenta devās ar visiem frakciju deputātiem, lai pārunātu šogad veicamos darbus. Viens no tuvākajiem ievēlēt jaunu centrālās vēlēšanu komisijas sastāvu, bet pēc tam lien par tās pāraudzības modeļu maiņu. Tik rosināts, ka CVK varis nebūtu neatkarīgi iestādi, bet nonāktu tieslietu, iekšlietu vai Saeimas pāraudzībā. Problēma ir resursi, ir īpaši informācijas tehnoloģija jomā, kur mums ir trīs vēlēšanas, bet starplaikos tik daudz resursu varbūt nav nepieciešama, bet ja CVK būtu daļa no lielākas institūcijas, kā teiksim Saima, varētu racionālāk izmantot resursus. Jaunā vienotība centrālās vēlēšanu komisijas priekšsēdētāja amatām apsver bijušās Pasaules brīvo latviešu apvienības vadītājs Kristīnas Savalītes kandidatūru. Jaunā CVK priekšsēdētāja uzdevums būšot padarīt komisiju modernāku un spēcīgāku tehnoloģiju jomā. Partijas iecerējuši šondaļ ar Saulīti tikties, tāpēc pagaidām vēl nesot viedokļi par viņas kandidatūru. Es domāju, ka tas ir koleģiāls koalīcijas jautājums pirmam kārtam, un ne tikai koalīcijas, tas ir būtu visu frakciju pārstāvju kopīgs jautājums, kas būtu jāskata un jāvirš šajā kontekstā, jo plašāks atbalsts, jo labāk. Nacionāla apvienība no savas puses kandidātu, kas varētu būt potenciāli centrālās vēlēšanu komisijas priekšsēdētājs, visticamāk nepiedāvās, mēs esam gatavi apskatīt arī citu kolēģu piedāvātās kandidatūras. Valsts prezidents pēc tikšanās norādīja, ka atbalsta centrālās vēlēšanu komisijas pārvaldības maiņu. Nevar būt tā, ka ir atsevišķa institūcija, kas darbojas tādā bezgaisa telpā, Un nav īsti kontrols, nav īsti atbildības, un tas var, teiksim, tas ar, teiksim, labu pārvaldību nav īsti savienojums. Madara Līcīte, Olavs Peršovics, Latvijas televīzija.